labrīt, jā, tuvākajās dienās gan ar to saulīti būs jāpagaida un ar siltumu arī būs nedaudz jāpagaida, bet par to zemeņu ēšanu, jā, tad, kad ir tas laiks, ir jāēd daudz, bet vajag arī daudz sasaldēt. Un tad ziemā es, piemēram, vēl joprojām ēdu aizvadītā gada zemenes ļoti garšīgi. Vēl viena lieta, ko var baudīt dabā, bet, protams, dodoties pie dabas un atrodot šo meža ķiploku, jeb tā saucamo laksi, nevajag to raut ar visu sīpoliņu ārā, jo tas ir augs, kas ir ierakstīts sarkanajā grāmatā, tas ir aizsargājams augs, bet, protams, uzmanīgi lapiņu nolaužot tiem, kam patīk tāds ķiplociņas smaržas un arī stipruma aromāts, noteikti šis varētu palīdzēt uzturēt možu garu, labu veselību un itsevišķi, nu tagad, kad tas mainīgais laiks, lai nepiemetās kāda iesna vai kāds cits slikts bacils klāt. Par laikapstākļiem runājot, tad šorīt Latvijā debesis lielākoties ir apmākušās, tāpat vietām joprojām saglabājas migla. Rīta agrumā vietām Kurzemes vidienē un valsts centrālajā daļā, kā arī Vidzemē, redzamība bija pasliktinājusies no 150 līdz 300 metriem, bet joprojām vēl daudz viet saglabājas migla. Gaisa temperatūra Kurzemes piekrastē plus 3, plus 5 grādi, Kurzemes vidienē tās vārstās ap 0, valsts centrālajā daļā no 0 līdz plus 3 grādiem. Vidzemē pieturas neliels sals, tur gaisa temperatūra augstienē pazeminājusies līdz mīnus 1 grādam, bet Latgalē, kur šobrīd mākoņi ir vairāk, rīts ir siltāks plus 3, plus 4 grādi. Dienā būs daļēji mākoņains laiks, daudz viet ir gaidāms arī īslaicīgas lietas, turklāt dienas gaitā atsevišķi lielāki gubu mākoņi vietām Kurzemē, tāpat arī Vidzemē var atnest stipras lietusgāzes, tāpat iespējama arī krusa un pērkona negaiss. Dienā gaisa temperatūra Kurzemes piekrastē plus 5, plus 7 grādi, Kurzemes vidienē plus 7, plus 8, valsts centrālajā daļā no plus 9 līdz plus 11 grādiem, valsts austrumos gaisa temperatūra no plus 9 līdz plus 12. Rīgā šobrīd ir migla, gaisa temperatūra plus 2, plus 3 grādi. Dienā tā sasniegs plus 7, plus 9 grādus. Dienas pirmajā pusē vēl saglabāsies migla, bet dienas gaitā debesis pakāpeniski arī skaidrosies. Nokrišņi Rīgā šodien netiek prognozēti.